Labi, mīļie kolēģi, tā kā tas laiks esot pienācis, kurš ir pa to, lai atklātu šodien ārkārtas domu? Viss, vienbalsi. Nu, tā kā ārkārtas sēdēs var skatīt tikai to, kas iepriekš izsūtīts, tad jāķers pie darba. Cik lielu ziņojumu vajag? Pirmajā vajag ziņojumu, ja tur viss skaidri uzrakstīsim. Visiem skaidri. Balsojam? Kas par? Paldies, vienbalsīgi. Par tiem saistošiem noteikumiem, kas ir rakstīti otrajā. Ir kāds, kas izstāst? Vajadzētu, jā, Genādijam. Nē, kas tad par iesmēju? 5 minūtes. Labrīt. Nu labi, ja redakcijā, tad redakcijā. Kam ir jautājumi? Kuram ir? Viss skaidrs. Balsojam? Kas par? Vienbalsīgi. Otrai. Arī par saistošiem noteikumiem. Nā, tas jau mums bija. Labi, piedodiet trešais. Būvniecības iecēļš. Lielmāja. Labrīt. Nu, tad bučosies vēlāk. Tā, mēs te tā ar divu kolīgi esam, mēs tev piedodam, jā, nav jau klapēdā, tas jau atvēdā. Es vienkārši šī pie otrā jautājuma, ja drīk, kas, es nedzirdēju, es nokavēju divu minūtes, kas tur bija par to būt? Tu redakciju. Tu ko viņi iebildu? Jā, ministrija. Viņi tika norādīt tiesiskajā komentumā, un tāpēc, nu, es uži noteikti rakstāvās, kur ir jaukšā, tiesiņā tā šī atsauces, tas būs likums, viens pārvaldīgs. Nu, tad trešais. Varam tagad, jā? Jā. Viss ir izlasījuši? Nu, ja viņš būs, tad viņš būs, un ja nebūs tāds kaugurs, ko tam mēs darīsim? Lasām paši? Gan jau, ka vēl kāds zin izstāstīt. Raimonds, tu jau pats arī to bildu redzēji. Raimonds nebalso, Raimonds izstāst. Viss mums der. Nu, jā. Tika izsludināts šī publiska apspriešana šai daudzfunkcionālai ēkai, kurš Viking lielmāja, ko plānots būvēt uz Vīlāču ielā 3. Un publiska apspriešana norisinājās veselu mēnesi. Tai skaitā bija arī šī prezentācija un cilvēki varēja iesniegt anketas.